Sarunas par svarīgāko uzņēmējiem. Latvijas tirzniecības un rūpniecības kameras podkāstā Uzņēmēju balss. Labdien uzņēmēji, labdien dāmas un kungi. Šis ir LTRK podkāsts Uzņēmēju balss un mani sauc Jānis Enziņš. Kā leži mēs šajā podkāstā runājam par biznesa vidē aktuāliem jautājumiem, tiekamies ar aktuāliem cilvēkiem. Un šodien manas saruna biedrs ir Reinis Rubenis, kuru, es domāju, vismaz pagaidām mēs lielākā daļa pazīstam kā bijušo Svetbanka vadītāju. Sveiks, Reini! Jā, sveiki visiem! Sveiki, Jāni! Paldies par uzaicinājumu! Jā, nu, varbūt kaut kā tā retrospektīvi izdēsim cauri. Nu, jā, tad bankas vadībā bija šķiet 5 gadus. Tur ir kaut kādi termiņi, kad pārvēl vai kā aizgāja, kamdēļ aizgāja? Nu jā, tas, kā lai saka, protams, ir tāds arī nu, plašāks jautājums, bet man jāsaka uzreiz, kad tā kā es sāku savu gaitas kā Svetbanka vadītājs, tad tā laika Svetbanka vadītāja, lielās grupas vadītāja Birgita man teica, ka vidējais CEO laiks Svetbankā un vispār Zviedrijā ir pieņems, ka ir 7 gadi. Ja? Bet tev vēl 2 gadi bija rezervē, vai ne? Man bija 2 gadi rezervē, jā, bet bija tāda, varbūt arī, nu, varētu teikt, tāda sakratība, kad mēs bijām tieši nosinējuši pusgadu iepriekš 5 gadus, nu, un bija tāds atskats uz tiem 5 gadiem, kā mums ir gājis, mums bija gājis ļoti labi, un tajā 5 gadu tādā apsveikumā mani kolēģi bija sagatavojuši ar mani, nu, teiksim, citu cilvēku apsveikumu uzrunas, ja, un tajā uzrunā bija mans iepriekšējais priekšnieks, kurš teica tā, viņš teica, ka Reini, nu, 2 gadus tu stājies amatā, ja tur tev sagatavot nevar, tu tur mācies, tu tur visu iemiņas apgūsti, tad tu 2 gadus atstrādā, ja, sevi, un tad jau 5. Gadā uz beigām tu, kā lai saka, nu, 5. Gadā tu baudi, bet 5. Gadā uz beigām tu sāc domāt, kas tālāk. Līdz ar to es nenoliekšu, ka tādas domas jau manī bija parādījušās, jo savā ziņā, nu, es to lomu jau biju izdzīvojis. Es tā kā visu, ko es tajā lomā varētu pieredzēt, es visas triecienas jau biju dabūjis, ja, visas mācības jau biju guvis, jau biju iemanījies tikt ar visu galā, un tādā ziņā biju jau viņu, kā lai es, ka iemiesojis. Ja. Līdz ar to dabiski tāds jautājums jau manī sāka parādīties. Un vienmēr tajā fonā ir vēl tās manas bijušās priekšnieces, tie 7 gadi, nu, tā sakrita, ka es jau biju sācis drusku domāt, nu, ko es darīšu tālāk, un skaidrs, ka tas priekš nu, Svetbanka vadītāji vai priekš jebkuras lielas institūcijas vadītāji ir ļoti sarežģīts jautājums. Jādomā ir laicīgi un jāplāno. Nu, tā. Un jāsaka, nu, tāds, nu, man vismaz savā ziņā bija tāds pārsteigums, tad kļuvi par vienas no Kazahstānas bankas vadītājiem. Faktiski uzreiz pēc tam gan izvien, ne? Jā, bija tā. Ne, nu, tas viss bija, protams, savā ziņā sakratība. Ja? Tu nevarētu teikt, ka es kaut ko ļoti plānoju vai meklēju. Tiešām tas bija tā, ka mēs bijām ar sievu un bērniem bijām skolnieku brīvdienās, un man LinkedIn atnāca, kā lai saka, tāds, nu, nezinu, tur ziņa, kuru man uzrunāja, vai jūs, Reini Rubini, negribētu šo iespēju pastīties drusku dziļāk. Ja? Tāda, nu, tā kā personas tieši tā kā man. Bet, nu, droši vien daudz ir saņēmuši šādas visādas aicinājumus, vienmēr saka, aicinu tur pieteikties, un es nekad tur netur, es tur varu vaļā, netur interesē. Tur mēs veicam atlases uz kaut kādu pozīciju, bet tas, kas mani pārsteidz, bija tas, ka šajā pielikumā un šajā uzaicumā bija pielikums, un tajā pielikumā bija atklāts vārds, kas tā ir pa banku, un bija iekļauta prezentācija uz 200 slaidiem par 5 gadus stratēģiju. Ja? Un vienkārši tādā ziņā, kad es sapratu, ka, nu, kad viņi tieši ir izpētījuši un viņi veic atlases procesu, viņi uzrunā mani personiski, un es tā interesi pēc, tur sievai saka, nu, Kazahstānas bankas, nu, tur uzrunāju, un viņi, es tā kā domāju, nu, protams, ka tur, nu, kad man tur neinteresē man tas viss, un es jau saku, nu, kāpēc ne, nu, tad atbildi, nu, ka tu tur vienu sarunu neizveikt. Nu, tā es atbildēju, kam sakoja viena saruna, otra saruna, nu, kādas es teiktu, 10-15, nu, varētu teikt dažādu formātu, teiksim, intervijas, un jāatzīst, ka riktīgi man ieintriģēja, ja, riktīgi man ieintriģēja, jo tas bija tiešām sakrit ar to, ka es to lomu Svetbankā biju pilnībā jau izdzīvojis, un skaidrs, ka es varēju turpināt baudīt vēl 2 gadus, un es tā būtu darījis, ja nebūtu tāda iespēja parādījusies, bet tikai tāda iespēja parādījās, es tikai atsaucos un sāku runāties, sāku interesēties, un man likās, nu, taisnība sakot, tā nav slikta, tas nav slikts plāns, tā kā beigt, nu,
nu, Svedbanka vadītāja darbs ir viens no labākajiem darbiem Latvijā, tādā, ja tu veic tādu, nu, kā es saku, korporatīvu karjeru, tad, teiksim, tur grūti izdomāt, ko darīt tālāk, un negribētos tā, ka man pēc, nu, teiksim, diviem gadiem palūdzis, nu, tad tā kā būtu laiks, tā kā jauna enerģija nākt, un es tur tā kā skumtu, tur vienmēr tur kaut ko, gan jau es atrastu darbu, un būtu tur ilgotos pēc bankas, pēc kolēģiem un tā tālāk, un es atsaucos, un es aizbraucu interviju un beigās piekritu, jā. Bet un diezgan tāds ekstrēms pasākums tur faktiski uz citu valsti ar ģimeni. Jā, es tev varu pastāstīt vispār, kas tas sākums bija. Tas ir kā liekas piedzīvums pats par sevi. Es aizēju 31. decembrī, aizvedu visas mantiņas no Svedbankas. Tur visi tur mīlestība pārēm, sirds salausti, ja, tur izraudājies un viss. Un tā, 31. janvārs sagaidu jauno gadu un viss, un tagad jaunā dzīve. Un man liekas, ka 3. janvārī vai 2. jau vakarā man mamma atsūta kaut kādu diziņu, kur viņi saka, klausies, apsies, tur, nu, kas tur tā kā notiek, Kazahstānā kaut kādas demonstrācijas, kaut kādi protesti, kaut kas, un es jau varu teikt, ka nākamajā dienā, kas man dzimšanas dienas dienakti sēdēja Telegram kanālos, tur parakstījos, lai, nu, kaut kādas tur video skatījos, un tad iedomājos, pēc 3-4 dienām es sāku domāt, ka mans plāns vispār nav iespējams, ja? Es sēžu savās dzimšanas dienas naktī un skatos video, kur ar buldozeru naktī Almatī, ja, ar buldozeru iebraucu tajā bankā, ko es braucu vadīt ar izrāgu to bankomātu ārā un zāģē uz ielas. Es noskatos tādu video. Nu, es domāju, ka es tā kā muļķis, es aizgājos no viena no labākajiem darbiem Latvijā un to, kā lai saka, palikšu un vienkārši sēdēšu šeit. Man bija tāda sajūta, ka es nekur neaizbraukšu. Es pat aizlidoju uz Frankfurti, un es tur iestrēgu, un uz pāris dienām, kamēr es gaidīju, jo visi reizi tika atcelti. Atlidoju vienīgais vēl reizi no Astanas, uz atveda visus tur ekspatus, evakuēju, un tā, ka es braucu uz turienu, es braucu vienīgais cilvēks lidmašīnā, ja? Frankfurtē pie tā čekina, vācieši man jautāja 5 reizes, vai es esmu jūcis, ka es gribu uz turienu braukt. Es saku, man jau izvēlas, man jābrauc, viņi saka, bet nu, tur ir sacelšanās, tur var valsti noslēgt, un tu var iestrēgt uz vairākiem gadiem, nu, ko tu zini, bet nu, man likās, ka nu, man vairs tev ko zaudēt, un es aizlidoju, nu tā. Šī tas interesants stāsts. Bet nu, padalies mazliet ar to, kā tev gāja, kā šis laiks bija Kazahstānā, tur tomēr tā biznesa vide un mentalitāte, nu, ir krietni savādāk kā šeit. Es saprotu, ka tā nedrīkst būt vienīgā šī podkasta, teiksim, tēma, bet viņa ir šausmīgi interesanti, mēs varētu pat atsevišķi, teiksim, sesiju veiktam, bet bija nenormāli interesanti. Bija nenormāli interesanti, pilnīgi cita pasaule. Starp citu, man gāja ļoti labi, neko es nevaru sūdzēties, man viss patika, ja. Es biju ļoti veiksmīgi iegāju, ja sākās tas saucamās jaunās Kazahstānas vilnis. Es biju atbraucis no rietumiem, viņi visi man uzņēma, es diezgan tur arī asti kaut kādā presē izteicos, aizgāju tur visādi virsraksti, ja, Kazahstāna negrīņi, ja, tur tā kā, nu, ka viņi tos patēriņu kredītus tur saka, tas nav par ko finanšu sektors, tā kā es atstāju savu nospiedumu, 5 bankas nobankrotēja daļa sankcijām un dažādām lietām, mēs izaugām pa 30% tur pusgada laikā. Viņi par ne par ko man negribēja laist mājās. Un man, protams, arī kā, nu, teiksim, ar cilvēkam, kurš ir noslēgts uz kaut kādu vērojumu un refleksiju, tas laiks tur bija šausmīgi interesants. Jā, tas ir tā kā pilnīgi cita pasaule, pilnīgi cita mentalitāte, pilnīgi cita vēja, jā, pilnīgi cits, viss, kas ir pretēji Eiropai, varētu teikt tā. Jā, tur dzimst bērni, jā, tur, nu, lielas ģimenes, jā, tur visās vietās, visos restorānos ir bērnu stūrīši, visur viņi muģi, jā, tur ir bērnu vilnis. Atgriežās valoda, jā, viņi, ja, teiksim, mana vecuma daudzi cilvēki runā krieviski un kazahiski nemāk, tā jaunā paudze iet gar pietur, runā kazahu valodā, viņiem nāk kazahu valoda atgriežās. Tur visu būvē, jā, uz katra stūra, tur pietrūkst 1000 skolas, tur būvē baseinus, tur sporta laukumus, skolas, mājas, tā ir valsts, kura top, ja, tur atgriežās reliģija, ja, tur būvē mošejas cilvēki manā komandā, kur ir izglītoti cilvēki. Pirmo reizi mūžā, teiksim, 44-46 Amerikā izglītot, ļoti gudri cilvēki. Pirmo reizi ievēra Ramadānu, ja, tādā ziņā, ja, tur ir reliģijas vilnis, ja, nu, un tā ir pilnīgi cita pasaule, ja. Es varbūt vēl, tā kā, kāpēc man kā vērotājiem viņa ļoti interesanta, tāpēc, ka priekš mums eiropiešiem tā ir cita pasaule. Ja? Šī robeža šīm pasaulēm kaut kur ir Krievijā pa vidu. Ja? Mēs esam kristietības pasaule, un mēs esam uzauguši tādā mentālā, nu, tā kā, nu, varētu teikt, telpā, kur ir vienmēr vidutājs. Ja? Kristietīgā pasaulē vidutājs ir vertikālā, ir Kristus, ja? Kas savieno cilvēku ar Dievu. Horizontāli tas izpaužās kā tiesu sistēma. Ja? Mēs uzticam kaut kādai autoritātei vadīt mūsu attiecības. Ja? Līdz ar to tiesu pa mūsu, kā lai saka, nodrījumiem vai mūsu, teiksim, taisnību. Ja? Ja viņi ideāli funkcionē, tad mēs šo autoritāti atdodam trešai personai. Ja? Tā ir grieķu taisnīguma, kā lai saka, sākums, un mēs esam šīs kristietiskās, teiksim, pasaules produkts.
bet tā nav, nu, un šī pasaule ir kaut kur, arī Maskava ir kristietiska pasaule, arī Pēterburga, bet Kazaņa vairs nav, ja, tā ir musulmaņu pasaule, un šur, tur šī mediācija nav, tur ir cilvēks pret cilvēku, ja. Astana un Kazahstāna ir pasaule, kur ir, nu, mēs kā rietumnieki viņu saucam par oligarhiju, ja, viņi tā to neskatās, ja, tie ir Austrumi, tā ir Āzija, tā ir cita pasaule, tur ir cilvēks pret cilvēku, tie, un tur tādi milzīgi pāris zari, ja, un tā ir, un pārējie visi, kā lai saka, strādā, lai tas zars augtu. Ja, tā ir lojalitātes pasauli, kur cilvēki demonstrē lojalitāti un arī pieprasa lojalitāti. Līdz ar to ir tā pilnīgi cita mentālā pasaule. Man bija šausmīgi interesanti viņu vērot. Ja. Man bija līdzīga sajūta, kad mēs organizējām Latvijas dalību Expo arī. Tas bija 17. Gads. Astana Expo bija ļoti interesanti, bet patiesībā tas, ko mēs arī tur novērojām un sapratām, nu, tā brīža prezidents arī faktiski, nu, tāds ļoti, viņš bija, saprot, ļoti tos draugos ar Singapūras bijušo vadītāju Li Kunju, un daudz tās Singapūras lietas mēģināja Kazahstānā iedzīvināt, un es nezinu, vai tas ir realizējies, bet viņi tur domāja tajā Expo teritorijā, kas bija skaisti izbūvēta, tā kā ieviest tur tādu speciālo ekonomisko zonu, ieviest tur Lielbritānijas likumus, un, nu, traks idejas, un, bet acīm redzot, tas viss tomēr kaut kā strādā, vai ne? Nē, tur viss strādā, viņi arī finanšu sistēmu uzbūvējuši ir uz ECB, teiksim, principiem, man bija viss saprotams, viss riskveit, RAROK, visi kalkulātori, visi tie paši procesi, kapitāla prasību. Es teiktu, ka Kazahstāna ir stipri digitālāka valsts, viņi ir paņēmuši savus gadus 11 atpakaļ no igauņiem, tas, ko viņi sauc par to valsti, ja, viņi visi saviesuši, starp citu, viņi digitalizācijā tiešām ir ļoti priekšā, ja, tur atverot kontu bankā, tu ievadi savu taks, nu, tā kā nodokļu maksātāju numuru, un tev uzreiz ir tas saucamais kredīt riska profils, ja, kredīt skori, ja, tu uzreiz praktiski var, nu, tā kā uzreiz izsniegt un piedāvāt visus kredīt produktus, viņi ir, starp citu, ļoti, ļoti attīstīta valsts, ja. LTRK podcasts uzņēmēju balss. Jā, Reina, un tikpat tāds pārsteidzošs bija, nu, tā kā paziņojums vai ziņa, ka tu esi atgriezies Latvijā, kas bija tie galvenie iemesli un tā? Nu jā, tas bija šausmīgi, nu, teiksim, varētu teikt tā, nu, ļoti smags lēmums man personiski nenoliekš, ja. Tam ir divi tādi galvenie iemesli, kāpēc es izmainīju to gājumu. Viens un galvenais, protams, iemesls ir nevis tas, ka es saprotu, ka tā vide varbūt drusku tur nestabilis. Tas pat turbūt kalpoja man kā impuls, tas, ka es tiešām varu nest kaut ko jaunu, viņi klausās un tā. Tas tad ir janvāra notikumi. Bet karš gan man noskaņojumi ļoti būtiski iedragāja tur, un lai arī es pats tiešām arī tai bankā izveica visas, manuprāt, pareizās, teiksim, rīcības, tur, un arī man bija pilns, teiksim, tā bankas īpašnieka atbalsts, tur mēs nevērām vaļā nekādas, teiksim, tur, nu, krievu konts, un neapkalpojām nekādas veidus izvest kapitālu, un pat aizvērām, kas tur pāris simts konta bija, un vispār visā ļoti būtiski, nu, teiksim, tur to uzraudzības sistēmu tur uzlabojām. Nevar noliekt, ka Kazahstāna ir kā tomēr, nu, ka viņi ir Krievijas sistēma, tu nevarēja neko izdarīt, ja? Pat pie tā visu, ka mums nebija Krievu konti, skatoties pa nedēļām uz, teiksim, naudas plūsmām, ja? Ja pēc tam viņas bija līdzīgi uz Krieviju un no Krievijas, tad pa nedēļām vienkārši no Krievijas viņa caur nomināļiem gāja cauri un izskriet katram, nu, tāda sistēmas vienkārši nebija, izskriet katram, teiksim, tur maksājumam cauri, un arī tāda prakse nav, ka tu tā kā tur atsviedi, ja tur kāds, teiksim, tur kaut ko ir, nu, līdz ar to, nu, tas viss notikās tik ātri, lai mēs visus tur sankciju lietas tur sakārtojam un tā. Es nevaru noliekt, kad Kazahstāna, nu, ir tranzīts Krievu vajadzībām, ja, tas izpaužās visādīgi, ja. Viņi atbrauc uz Astanu vai aizbrauc uz Almatu, iet veikalā nopērk 5 iPhones, aizved mājās visiem uz Maskavu, ja. Nu, Kazahs atbūvēja savus, teiksim, visus mašīnu servisa centrus pie robežas, apkalpoja visus, teiksim, viņi uzliek uz dzelzceļa, teiksim, nu, vagonos abad visus mašīnas, teiksim, tur uztais apkopu un aizved apakaļ, nu. Nevarēju neko izdarīt. Es negribēju būt tā sastāvdaļa. Tas ir viens aspekts, un otrs aspekts ir, ka man ir divas meitas. Viena bija tad, lai tajā laikā bija 15, otra bija mazāka, un lai ir tā skola, kur viņas mācītos, bija ļoti laba privātā skola. Es negribēju viņus ievest tajā problemātikā, ja. Es vienkārši uzskatīju, ka ceļš manai tīģi meitenei, tas būs drusku par smagu. Es to sapratu tur uz vietas, es to nevarēju zināt, pirms man nebija tās pieredzes. Man bija interesanti mazā izdzīvot tajā skolā, sieva bija arī gatava ņemt tādu piedzīvojumu kopā, bet es negribēju atzīšos godīgi savu tīģi meiteni aizvest. Labi, atgriežamies Latvijā. Kas ir Reinis Latvijā šobrīd?
Nu, cik var ieguglēt, es redzu, vairo parādās. Tu parunāsim atsevišķi. Jā, bija Brain Games. Bija, un Reins piezīmējās Latvijā diezgan pasmagi pēc tam. Un varbūt arī daļai tiešām daļa tā mentālā kaut kāda stāvokļa. Tāpēc, ka tiešām tie vēji tur, es atgriezos Eiropā, kur nekas nenotiek, ja? Nu, tie, nu, pilnīgi godīgi, tad sajūt, ka tu ieldo pat Franklis. Vecāki cilvēki, bērni, nu, nu, Eiropa ir vecmāmiņa, ja? Un piedāvam mirstoša vecmāmiņa, un nemaz nerunāsim, protams, par Latviju un Baltijas reģionu, kas ir pierobežas valsts, kur tiešām, nu, salīdzinoši ar to, kas notiek Āzijā tagad, ja, Kazahstānā, Uzbekistānā, nu, tu nevar iedomāties vienkārši, kas tu notiek. Tā ir topoša valsts, un šeit ir, nu, teiksim, 16. Gadsimta, teiksim, diči, teiksim, noriet vēl. Nu, es drusku, protams, dramatizēju, bet nu, šausmīgi grūti bija atgriezties tik tādā vidē. Un arī es neizjūtu, ka man būtu kaut kāds baigais pieprasījums uzreiz, ka neaicināja man nekur. Vispār man bija jāatdzīst diezgan grūti. Ja vienā mirklī, protams, viss draugs satiec un kolēģis izstās visu to brīnišķīgo piedzīvojumu, bet atbrauc mājās kaut kādā tur novembrī, aizved bērnu uz bērndārzu, atbrauc mājās, uztais kafiju, apsēdies, klausies, kā tur, nezinu, tur ledusskapis, tur rūts un krāns pukšķi. Nu tā, un ko tagad darīt? Nu, jā, nu, kas ir jādara? Nu, tā, bet tas posms tev bija cik ilgi apmēram? Zin kā, es uzreiz nebiju, es vēl atbraucu, man vēl kāds laiks piezīmēšanās bija kā 3-4 mēneši pēc tā. Es domāju, ka kāds pusgads man bija tāds, kad man nācās riktīgi padomāt, ko es tālāk gribu dzīvē darīt. Un es esmu priecīgs, tad būs jau kopš manas aiziešanas no Svetbankas un arī no Kazahstānas jau 2 gadi jau būs. Ja, tā kā, nu es kaut kādu jaunu veidu esmu atradis. Ja. Viņš vairs nav tik tā kā viens stāsts, ja, viņš ir vairāk stāsti. Viens stāsts, ko tu pieminēji, tur es esmu tā kā ieguldītājs un tur es esmu bijis klāt jau pie dibināšanas un jau to 20 gadi, tas ir galdspēļu biznesis, ja, Brain Games, ja, un tā es tā kā, nu, nevarētu teikt, ka es tur jebkādīgi piedalos operacionāli, nē, bet es tiekam daudz runājos ar gan to, kas, to, nu, dāmu, kas vada, ja, mana drauga sieva, gan ar savu draugu, kurš strateģiski attīst to visu, tā kā es esmu tā kā, nu, klātesoši tā biznesa attīstībai ceļš uz Lietuvu, uz Igauniju un tā strateģiski lēmumu tur es piedalos. Tad otra pieminētā lieta vairo, ko es labprāt pēc tam pastāstīšu, tas ir pensija otrā līmeņa pārvaldīšana, ko mēs kopā ar bijušiem kolēģiem un draugiem nodibinājām. Bet savu ikdienu es vadu ARS medicīnas centrā. Ja? Es esmu tagad pusgadu pievienojies ARS medicīnas centram, kur komandai, kura bijusi kopā 30 gadus, tad es mēģinu piepalīdzēt esošam vadītājam, kurš ir brīnišķīgs vadītājs Mārs Andersons, kuram 78 gadi, tik galā ar to viņa, nu, diezgan, teiksim, tā, nu, tā dagastīvo. Lielos taimniecību. Jā, bet viņš arī ir tik enerģisks. Es domāju, ka tur būtu pilnīgi katram Latvijas iedzīvotājiem, ko pamācīties, teiksim, kā cilvēks spēja domāt un kā viņš spēja, nu, kā lai saka, rīkoties un kāda viņa enerģija. Lielākā daļa 30 gadnieku tādas enerģijas atvainojas nav Latvijā. Viņš ir šī gada laikā vien, kopš es esmu pievienojies, ja uztaisījis ir Gardens ielā kodolmedicīnas centru, ja, kas ir ļoti advancēta diagnostika onkoloģijā un kardioloģijā. Ja, tas ir tur aparāti, kas maksā miljonus, ja, un kur meklē kaut kādas, es nezinu, šitos te šūnu, teiksim, nu, es nezinu, kā viņš sauc, bet, nu, kā 2 mm pūznīšs, ja, un tad konstatē, kas viņa tāda ir, kāda viņa, cik viņa ļaundabīga un kāda tā kā ļoti advancēta diagnostika tur, tad tā pašā laikā notiek ļoti aktīvs un vērienīgs rekonstrukcijas darbs pie bijušās sarkanā krusta slimnīcas, kas ir būs pirmā tad Baltijā, teiksim, no augstākās klases privātā klīnika, ja, kas fokusēsies krūšu onkoloģijā, urologijā, tur ginekoloģijā un tā tālāk. Tā kā tas darbs viss norit ļoti aktīvi. Nu, tā kā es esmu pieslēdzies viņam tā kā tādai vadības komandai palīdzēt tikt ar tiem visiem vērienīgiem projektiem galā. Nu, parādiet man vēl kādu cilvēku tajā vecumā, kurš tik aktīvi attīstītos. Jā, Mārs Andersons ir enerģijas pilns. Jā, absolūti ģeniāls cilvēks. Jā, absolūti. Jā. Un es ļoti priecājos. Es tādā ziņā esmu atradis, tā kā, un par ko es pats esmu laimīgs, tā kā savai sirdī un dvēselē jaunas mājvietas, un es ļoti ceru, kad mums viss izdosies, jo tie mērķi ir cēli un labi. Jā. Par jauno projektu vairo pastāsti, jā, kas ir tas? Mēs tik zinām, jā,
otrais pensiju līmenis, jauna inovatīva pieeja, es saprotu, tad, zināms, spiediens būs uz konkurences citiem kolēģiem. Ļoti ceru, ļoti ceru, jā. Nu, es atsaucos, tas bija arī kaut kad sākās pēc atbraukšanas rudenī, es atsaucos bijušam indekso vadītājiem, kurš vienkārši man uzrunāja, vai es negribu, kā lai saka, kļūt par ieguldītāju vienā no projektiem. Mēs satikāmies, izrunājāmies, es, par citu, viņam noticēju, Iļa Refjevs, ja, man likās, ka viņam ir tiešām zināšanas un vīzija. Tad es viņam palīdzēju drusku daļēji piesaistīt finansēm, jo likās, ja kaut ko jaunu sāk, tas jādara kopā ar cilvēkiem, kuriem tu gribi, negribi pazaudēt saites, vai gribi saskarties, vai kaut ko kopā risināt. Līdz ar to mani mīļākie Svedbanka kolēģi daži, tā skaitā ar mani bijušais priekšnieks, arī iesaistījās, un vēl daži citi. Seši mēs esam no finanšu nozares, un vēl seši mēs esam, tā kā seši uzņēmēji, kas ir tādi arī man daži no viņiem ļoti, ļoti tuvi. Nu, salikām gan savas galvas, gan naudiņu kopā, un nodibinājām vairo, kas ir pagaidām otrā pensija līmeņa pārvaldnieks, un teikšu uzreiz, kad es esot Svedbankā, nu man drusku ir jāatzīst, ka man pat ir drusku kauns, ka es nebiju pievērsis, cik tomēr tā problēma ir liela, ja? Viņa ir paliela. Ja? Man diemžēl jāsaka, ka nu, manā pat, nu, statistikas tik daudz nav, bet manā draugu lokā, kur iespējams ir vairāk, teiksim, es nezinu, mākslinieki, režisori un kaut kādi domātāji, viņi vispār par to nedomā, nu viņi 4 no 5 cilvēkiem atradās sev neatbilstošā plānā, viņi atradās pārāk konservatīvā plānā. Un pat, ja viņa plāns ietver nosaukumā dinamika vai aktīvais, diemžēl tas ir plāni, kuros nevajadzētu ierasties ātrāk par 560 gadiem, manuprāt. Ja? Līdz ar to ir tikai daži plāni, kuri patiesībā ir pēc būtības kalpo tiem mērķiem, kuriem viņiem jākalpo. Kāpēc tas ir izveidojies? Es arī jau sen runāju tādā ziņā, bet nu, tas, ka tā problēma ir tik materiāla, un mēs esam šiem 20 gadiem zaudējuši tik daudz kapitāla, mūsu cilvēku kapitāla, es nebiju nekad īstenībā tik apzināti sapratis, un tā ir traģēdija. Man ir bijuši profesionāļi, kuri ir 25 gadus savā jomā labākie profesionāļi, un viņi ir, kā lai saka, nu es saku, nu apsimies, kur tu esi, un man bijuši cilvēki, kuri ir bijuši ar negatīvu atdevi no savām iemaksām 25 gadu laikā, ar negatīvu atdevi, un es neņemam klāt inflāciju vispār, kas ir tā kā pirktspējas kaut kāds jā, elements, jā, jā. Un tā ir traģēdija, un tie, kas man klausās, nu izdariet vismaz tik tālu, es pat jūs neaicinu pievienoties vairo, ieiet Latvijā LV, un apskatieties, kādā plānā jūs esat. Un man viens liels lūgums, 4 no 5 jums nākais nomainīt to plānu, izdariet to labāk agrāk nekā vēlāk, jo nu, kā lai saka, nu, mēs neesam paši gudrākie, bet, diemžēl, laiks ir pats gudrākais, un atskārts to, teiksim, ejot pensijā, kad ir tāds mazas tāds finanšu higiēnas, teiksim, neizdarības bijušas, nu, vienkārši ir pārāk finansiāli sāpīgi. Mans ieteikums vienkārši tur izdarīt, jā. LTRK podkāsts uzņēmēju balss. Jā, nu tad ar vairo sapratām, paskatāmies visus savus pensiju plānus un skatāmies kādas ir iespējas. Es nevaru tev nepavaicāt, nu šobrīd ir diezgan karsts temats saistībā ar bankām un tur ir gan, nu bankām šobrīd vērojam tādu, nu, nezinu, nu, kā viņi pareizi nosauk, hiperpeļņa vai tam līdzīgi. Politiķi reaģē, politiķi tagad ir izdomājuši virkni, nu, tādus interesantus, teikšu tā, risinājumus attiecībā uz to, ko ar šito visu darīt. Un, nu, tev ir bankas stāsts tā kā jau vēsture, bet, nu, kā saka, kompetence milzīga, tā kā tu būtu labs eksperts nokomentēt, kā tur augies uz šo te situāciju, cik tālu bankas pašas ir vainīgas varbūt pie šādas situācijas, cik tālu adekvāti ir tie risinājumi, kas šobrīd ir jau nu, parlamentā pieņemti jau faktiski un tā. Nu. Nu tā, nu tagad es esmu slazdā, protams, kaut kur man te aicināja komentēt kaut kādos kanālos, es veiksmīgi izvairījos, bet nu, tagad arī, protams, es nevaru teikt to, ko es arī nedomāju. Ja? Un tas trakākais, kaut kādā ziņā es biju nācis uz interviju un es apņēmos, nu, man vispār atzīšos, neteikt neko negatīvi. Ja? Man vispār šausmīgi nepatīk visi tie, kas tur kritizē, un visu laiku tur ņaut, ka viss ir slikti un godīgs, ko trausmīgi krīt uz nerviem, tas viss, bet šajā tieši diskusijā, kas attiecās tieši uz šo jautājumu, es nevaru, kā lai saka, droši vien nepateikt, ka man nepatīk neviena no pusēm. Man tiešām nepatīk neviena no pusēm, un es nezinu, droši vien tur vairākas puses var pārēt pāri. Sāksim ar bankām. Nu, ir, teiksim, tas, ko es redzu arī biznesa sadaļā. Nu,
Nu, nu ir zināms, tāda kā burkšēšana, sauksim tā, par to, ka kreditē pārāk maz, par to, ka procentu likmes ir augstas, par to, ka, nezinu, bieži vien tur kontus pat nevar dabūt vaļā normālos gadījumos, ka tā birokrātijas uzslaņojums liels. Tā kā, nu, tajā sadaļā ir. Mēs visas tēmas neapskatīsim. Es domāju, ka, kā lai saka, es dalu par tiem kreditēšanas, teiksim, tur apetīt un tā tālāk, tā ir vismaz diezgan gara sarežģīta saruna. Varbūt, nu, ja būs mirklis vēl pieskārties. Bet es varu atzīt to, ka man vienkārši varbūt tas narratīvs, atzīšos man biešo kolēģi narratīvs, man neiet pie sirds, jo es nepiekrītu, ka nav problēma. Ja? Un viņi saka, ir jāstāst cauri ciklam, kā tur ir bijis, tur, cik tur ir ieguldīts tur krīzes gados, un jā. Bet tomēr es nepiekrītu to, ka nav problēma. Ir problēma, un viņa ir problēma, kura radusies, nu, banku finansēšanās struktūras dēļ, ja, tāpēc, ka bankām nav jāizņemās nauda tirgos, līdz ar to viņām nav jāmaksā par savu finansējumu, viņas iegūst naudu un finansējās no kontu atlikumiem, un patiesībā manā skatījumā viņiem veidojās virspēļņa, kura ir vienkārši, nu, tā kā nesamērojama, ja, ar kaut ko tādu. Man liekas, ka izņemtos vairākus simtus miljonu, kas veidojās šogad virspeļņā no Latvijas. Tur jau, man liekas, tuvojās jau miljārdām, jau faktiski tas cipars. Nu jā, ne, nu, kaut kāda pilnīgspēja bankām ir jābūt, jā, bet tā virspeļņas daļa, tie ir vairāk simti, nu, miljonu. Un es nepiekrītu, kad, nu, kad tur nav nekāda problēma un tā tālāk. Banka saka, vajag veidot datos balstītu politiku, bet es gribu teikt, ka bankas neredz īstos datus. Ja viņi skatās uz statistiku, kavētāji tur īsti nav, bet mēs zinām arī no iepriekšējās krīzes, kad cilvēki maksās kredītu un nemaksās komunālos, ja, nepirks saviem bērniem, es nezinu, jaunas bikses vai kurpes, ja, un maksās kredītu tikai tāpēc, lai viņam ņem dzīvesvietu. Līdz ar to, kā lai saka, tu pieņem kaut kādu datu kopu, kur tu domā, ka tu to problēmu neredzi, bet to, ka cieš viena daļa sabiedrības, to viņi neatzīst. Un jā, es teikšu, ka es domāju, ka banka pozīcija ir drusku necilvēcīga un neadekvāta, ka viņas neatzīst to, ka ir virspēļa. Un tik daudz naudas viņam no Latvijas ir nesamērīgi, jā. Labi, tik tālu sapratām. Tavuprāt, cik adekvāta ir reakcija no politikas veidotājiem? Jā, nu te arī viss ir slikti. Nu, Rērkunga izstrādātie priekšlikumi, kur ir, tā kā es tāpat arī apstiprināti, jā. Nu, pirmais bija 20% ienākuma nodokļa samaksa par iepriekšējā gada peļņu, tāds kliedziens, jā, mēs notiksēsim to milzīgo peļņu. Es teiktu, ka tas vispār nekādā veidā nerisin problēmu, tāpēc, kad lielākā daļa peļņa ir ārvalstu, teiksim, ieguldītājiem bankām, līdz ar to ātrāk vai vēlāk viņi tāpat izmaksātu dividendes, līdz ar to ātrāk vai vēlāk viņi tāpat būtu nomaksājuši šo. Un es domāju, ka, nu, bankām vienkārši pajautāt nomaksājot nodokli 20% apjomā, viņus sen būtu parakstījušās, viņiem nav starpība, ja? Nu, līdz ar to tas pēc būtības ir diezgan nekāds risinājums, tā kā tas būtu tāpat noticis. Nu, tad ir kaut kāda papildus nodeva drošības, un to arī nevajadzēja risināt valstī, to vajadzētu risināt bankām pašām, un to viņas arī darītu. 30% samazināt hipotekārā kredīta likmi. Nu, arī viss ir, tā ir diezgan liela neiedzība, ja tas izjauc visas modeļus, tas prasīs papildus uzskaita, tas ir neloģiski un tā tālāk. Ja. Vienmēr sakot, vispār arī ļoti slikta politika pēc būtības, kas, manuprāt, neko nerisina. Ja? Ok, bet kādas tavuprāt sekas būs tam visam? Nu, tagad... Nē, nu sekas ir šausmīgas. Visvār man arī Latvijas bankas, teiksim, narratīvs nepatīk, kur nav neviena, teiksim, arī līdera, kurš pateiktu, teiksim, skaidri un gaiši, ka finanšu ministrijas izstrādātie priekšlikumi ir neiedzīgi, un skaidrs, ka varbūt arī finanšu ministrijā tagad mainīt kaut kādu pozīciju. Arī, nu, nezinu, tur jocīgi ir. Man nezinu, vārdu sakot, viss šī tā situācija izraisa nožēlu, ja? Bet droši vien tavs jautājums, ko tad domāji es, ja, par to visu, ko tad vajadzētu darīt, ja? Pirmkārt, man liekas, ka ir viena lieta, kad ir jāpasaka, ka, nu, skaidrs, ka ir kaut kāda problēma kredītņēmējos, un skaidrs, ka tas viņus skar, un skaidrs, ka viņi brīvprātīgi ir iegājuši tādos kontraktos un tā tālāk, bet man liekas, ka daudz lielāka problēma ar citu ir tajā, ka cieš konta atlikuma turētāji, ja, depozīta turētāji, par viņiem netiek adekvāti maksāts, ja, jo ja tad cilvēkam uz konta, teiksim, ir 8000 kādam, teiksim, pensionāram uzkrāts uzkrājums pensijai, tad pēc gada, es atvainojos, ir par 20% mazāk viņa pirktspēja, un neviena bankām nemaksā
adekvātas likmes, ja, par noguldījumu vai konta atlikumiem, ja, viņi nesasniedz tos cilvēkus, ja, ir iespēja ieskaitīt, protams, kraj kontā, ja, un tur viņi maksā kaut kāds 4,5% vismaz vienu no bankām, ja, ne? Bet nu vai ne, suņus, kāds 2,5%, 2,5%, tas vispār ir smieklīgi, ja, pie inflācijas 20 vai 10 cilvēki burtiski zaudē naudu, ja, tie, kas finansē bankas, tie burtiski zaudē naudu. Vēl viena, varbūt tāda dimensija, es, protams, nezinu arī, vai tu man vajadzētu minēt vai nē, no bankas perspektīvas, viņi saka, neko nevar tur darīt ar Eiropas centrālās bankas politiku, ne jau mēs tur mainām tās Eiribor līkumus un tā tālāk. Nu, jā, varētu tā teikt, no otras puses, tad, kad Eiribors noslīdēja mīnusā, tad bankas, kā lai saka, tā kā pielēma, ka mums būs, kā lai saka, zemie griesti, ja, ja noslīdēs mīnusā, tad mēs nevaram aizdot naudu uz negatīviem procentiem, jo mums nav nekādas motivācijas, un arī, protams, samazina pelnītspēja. Ja. Līdz ar to, to varēja izdarīt, a, kāpēc nevarēja izdarīt, pieņemsim, tā, kad Airbus bija 3% ieviest augšējos griestus, redzot to, ka tāpat izmaksas praktiski nav nekāda, un tas Airbus ir tīrā banku peļņa, viņi varēja ieviest augšējos griestus, to viņi, protams, nedara, ja. Ko es pats domāju no tā visa? Es domāju, ka finanšu ministrijai vajadzēja sekot Lietuvas piemēram un ieviest virspeļņas nodokli. Es domāju, ka tas bija viss loģiskākais, ko varēja izdarīt. Ja bankas nespēja pašas soli un, teiksim, nesametās, es nezinu, nu, es tā ļoti ātri uzmetu, ka 200 miljonu varētu būt tas zaudētais ienākums nodokļi, ko varēja iekasēt finanšu ministrija papildus, ja viņi būtu tādu nodokli ieviesusi. Ja bankas, teiksim, no vismaz četras lielākās nevarētu nākt ar piedāvājumu, ka mēs sametamies vismaz 150 miljonus fondā, kurš uztais, teiksim, Baltijas labāko vai Latvijas labāko, kas būs Baltijā labākā universitāte kaut kādā no, teiksim, disciplīnām, ja, un iegulda, teiksim, to izglītībā, no ja viņas nav spējīgas uz šādu cēlu rīcību, tad es teiktu, ka finanšu ministrijai vajadzēja sekot Lietuvas piemēram un noteksēt un iekasēt 200 miljonus, neielaist viņus pamatbudžetā, bet izmantot to, lai varētu, teiksim, nopirkt kaut kādas, nezinu, 5 tās dārgās aizsardzības iekārtas, kuras mēs tāpat pirksim. Līdz ar to, es nezinu, kas tajā finanšu ministrijā, kurš tur ir padomdevējs un kurš tur nogulēja, un, protams, kad lietuvieši to izdarīja aprīlī, izdarīja to septembrī, liekas, no vienas puses būs baigā kritika, un politiski mēs to izdarīt nevaram tik vēl, tā pašā laikā visi domā, ka tas tāda īstermiņa tāds fenomens. Es teikšu tā, kurš ir teicis, ka šī virspēļņa ir īstermiņa, ja? Tā, kad bija negatīvās procentu likmes, es atvainojos, ja? Es atceros, ka viņas iestājās, nu, iegāja tajā zonā, mēs domājam, nu, 3 mēneši, 6 mēneši, nu, maksimums gads, jo tas ir tā, ka kaut kas tāds, kas nebūtu bijis. Es atceros, mēs 10 gadus nodzīvojam negatīvajās likmēs, ja? Kāpēc ir tagad tāds priekšsats, ka tas Eiribors ļoti būtiski kritīsies? Nu, varbūt viņš drusku pakritīsies, bet vai viņš nokritīsies būtiski? Nenokritīsies, līdz ar to, šī dēļ šīs finansēšanās struktūras, kur bankas finansējas no konta atlikumiem, visticamāk šī peļņa būs vairākus gadus. Nu, un es pat teiktu, man būtu ieteikums finanšu ministrijai, nu, varbūt tomēr izdomājiet kaut kādu nodokļu lietas priekšu, nepalaidiet, jo tas būtu, kā lai saka, samērīga, taisnīga rīcība no jūsu puses. Savādāk, man liekas, tā ir vienkārši neieņemta nauda, ko vajadzēja ieņemt. Jā. LTRK podcasts uzņēmēju balss. Jā, turpinam Reinu sarunu. Nu, tev sanācis ir tā, ka Latvijā ļoti ilgs laiks, gan pirms Kazahstānas, tad tagad pēc Kazahstānas, un arī Latvijas kontekstā tu Skandināvu pieredzi un to pieeju zini. Tagad tu zini arī Kazahstānas pieredzi. Ja es tev prasītu, nu, ar ko atšķirās tās biznesa mentalitātes Latvija, Kazahstāna, Zviedrija droši vien, kas tavuprāt ir tas raksturīgākais? Es varbūt mēģināšu īsi, lai tiešām man ļoti daudz būs jāstāst, gan ko es domāju par to. Jo Kazahstāna tas sarežģīti, man prasa salīdzināt, tas ir tik sarežģītas pasaules, ka tur es varētu pārāk gari man tā atbilde būs. Bet es varbūt ilustratīvi, nu, varbūt tādu vienu lietu. Ja? Nu, kā piemēru, ņemšu to mūsu vairo projektu, kur mēs palaidām, un tiešām ļoti daudz cilvēki ļoti pozitīvi atsaucās un apsveic un tā. Un tiešām priekš 4 no 5 mēs izdarām milzīgu pakalpojumu, teiksim, viņus pārnesot uz tiem mūsu pārvaldītajiem pensiju fondiem. Varbūt vienu mēs nočiepjam tiem konkurentiem, bet nu, mēs, protams, priecājamies par to piekto un tā. Bet es varu pateikt tā, mums visi iet pēc plāna, un tā kā mēs bijām plānojuši, un iet labi. Bet es biju domājis, ka ies vēl labāk, ja, un vēl ātrāk. Un kāpēc es tā biju domājis? Es biju domājis tāpēc, ka viss tas cilvēku, nu, tie burbuļi, kurus šie 12 ieguldītāji pazīst, kad viņi ir
nu, tā kā, nu, visiem esam ļoti caurspīdīgi par to, kas mēs esam, ja? Kādas vērtības mēs sevi iemiesojam, cik, nu, es domāju, mēs esam labākās prakses, teiksim, nu, mēs vēl gribētu cerēt labākās prakses pārstāvi tajā biznesa vidē, līdz ar to man likās, ka tāda emocionālā atsaucība it kā ir, un sekos kaut kāda arī sekoša rīcība, ja? Es domāju, ka mums ies vēl daudz labāk un daudz vieglāk, un tik viegli tomēr neiet. Līdz ar to man druski tāds secinājums pie tā visa, ka šis viss ir un tā ar mūsu komunikāciju, un mēs visu to daram, to cilvēku dēļ, ja, lai, teiksim, tiešām parūpētos par viņu uzkrājumiem un uzaudzētu to klientu bāzi, lai nākotnē varētu vēl vairāk rūpēties, pensiju trešā līmenī ar individuālu automatizētu uzkrājumu izveidošanas rīkus izveidot. Bet man jāsaka, nu, ir kaut kāda tāda sajūta, ka tas lauks ir norts, ja, tie kartupelīši visi ir, viņi tur mums tur sveic, bet kamēr mēs paši neejam to savu muguriņu nepieliecam, tikmēr nekas nenotiek, paši viņi groziņā neripo. Nu, varbūt es esmu drusku naivs. Man liekas, man ir tikai daži tādi bijuši, kur es tikai aizsūtu un aicinu, saku, nāc, nu, tā kā mēs esam tādu foršu lietu izdarījuši, nāc, viņi saka, o, super, kurš man tur tas plāns, tur saku, un es tur saku, nē, nu, vai tur ej tajā, tur es izdarīju, tur, lai jums veicās, un tā, nu, tāda pozitīva attieksme pret vietējām iniciatīvām atbalstoša ir diezgan, jāsaka, retums. Pat pie cilvēkiem, kas mani pazīst vai mūs pazīst pietiekami labi un zin, kad mēs nekad mūžā neko sliktu nepārdot, ka mēs paši neticētu, ja, kuri visi, es esmu visi, mani radinieki ir, kur es esmu visas, nu tā kā es ticu tajā lietai un tas ir tāda svētīga lieta. Es biju domājis tie cilvēki, nu, atbildes, nu, es apskatīšos, es izpētīšu. Es, un visticamāk, ja viņi ir kaut kādi daži rizdara bet, nu, tāda rezervēta sajūta, ja, mēs esam ļoti, ļoti, nu, tādi uzmanīgi, ja, un tādi neskrieram akli, kā lai saka, atbalstīt savējos, ja. Turpretī, man liekas, Kazahstānā viņi ir kolektīva kultūra, nu, lai arī viņi tur, kā lai saka, kaut kādi, tikai tie ceļi sadurās, tad, protams, viņi tur cīnās uz dzīvi un nāvi, bet tikai viņi riskaroši, tad gan viņi viens par otru, teiksim, tur, ja viņi noskaidro, kur tur katrs stāv, tā kā kritīs un atbalstīs, un nebūs nekāda tur ārzemnieka atbalstīšana, mēs atbalstīsim savējos primāri, un kā lai saka, tas ir mūsu interesēs, viņi to saprot, nu, tā kā es teiktu tāda, nu, nu, tāda varbūt, ka mēs esam, varbūt, nu, es kaut kur jau iepriekš minēju, tāda viensētas, varbūt tāda mentalitāte, ka mēs sargājam savu dārziņu un kā lai saka, ar tiem saviem kartupeļiem nemainīsimies tik viegli pret tiem burkāniem, nu, tā, varbūt tā. Nu jā, kadrā ziņā kooperācijas virzienā un tad klubdarbības virzienā mums tiešām daudz ko darīt. Un būtu arī atbalstiešāk, un vispār visiem Latvijas uzņēmiem, visiem ražotājiem, visiem pakalpojumu piedāvātājiem, nu atbalstam tos savējos, nu tā ir laba lieta, es tiešām tam ticu un tā mums visiem jārīkojas. Un prieks to dzirdēt no tevis, mēs ar kā Tirdzniecības rūpniecības kameru savulaik aizsākām šo te Latvijas labumu iniciatīvu un arī, nu, faktiski centrā jau ir tas, nu, pērkam savējo, lai tā naudiņa paliek tepat Latvijā, bet mums laiks ir strāvi noslēdzies, beidzamais jautājums, ko es to gribēju uzdot, nu, nāk Ziemassvētki, kāda ir tava Ziemassvētka, kā tu Ziemassvētku jūties? Arī tāds sarežģīts jautājums. Vispār man jāsaka, man Ziemassvētki ir, nu, ir ceļš ar gadiem, jau kaut kādus, varbūt, pēdējos 11 gadus. Gudīgs, ko tas, nezinu, varbūt man drusku kaut kāda tā kā, tāda drūmāka noskaņa. Tas ir dziļi iekšējs process. Bet tāpēc arī novēlu priecīgs, vai ne? Jā, nu, nē, bet tam droši vien saistība ar to, kad visas iepirkšanās ārprātīgais konsumerismu vilnis, kas ir pārvēlēs, un es jau varu viņu sastāvdaļu. Man jau arī ir bērni, viņi gaida, es jums saku, vecīti un rūķis un tā tālāk. Un es jau viņus gribu iepriecināt, bet kaut kur tas fokus ir nobīdījies, ja, mēs esam iegājuši tajā. Pats es vecītis piedod pārtrauc vai kādu sarunā vai vecīti pie durvīm. Nē, vecītis pie durvīm. Pie durvīm, pie durvīm. Skaidrs, ka es gribu iepriecināt un tā, bet tas prieks, nu kā lai pasaka, ir cita tipa prieks, ko mēs gribam nodot Ziemassvētkos, ja. Un es izstāstīšu varbūt vienu pārdomu, kur man bija patiesībā pagājušā nedēļa, un es gribu viņu izstāstīt. Mēs ar manu mazāko 5-gadniecīti skatījāmies 11 mājās 2, un tas ir, kur kā es saku, Kevins aizlido uz Ņujorku, un tur ir tāda epizode, ja, kur tas Kevins skatās uz tiem dvīņu torņiem. Un es ar mazmiņai saku, nu, ka tie torņi tur, kā es saku, sabruka, viņi man tur saka, nu, kā kur uz mēs sabruka, es saku, nu, ietricās, tad šī sabruka, nu, ka bija terora akts, un tāda traģēdija bija, gads apakaļ, viņi saka, nu, nevar būt, nu, kā, nu, tā, un es iegāju tajā YouTube, saku, nu, es tev parādīšu, ja, tur, un es ieguglēju kaut kas tur 9-11, tas notika. Un tā pirmais video, kas tur izlec,
Un es skatos to video, un tas video materiāls ir tieši tāds, ja, ka tur tie torņi, tur pirmā lidmašīna ietrās, tur kaut kāds, tur nezinu, tur ugunsdzēsēji, tur dūmi un viss tā degšana un viss tas notiek, bet tas, kas mani aizķer, ir tas audio materiāls, kas ir uzlikts virsū. Un audio materiāls ir ieraksti no zvaniem, ko ir izveiguši vai no tie, kas lidoja tajā lidmašīnā, vai tie, kas atradās ēkā 84. Stāvā, viņi ir, nu, tie ir zvani, ko viņi spēja izveikt kā pēdējos zvanus saviem tuvajiem. Un nav starpība, vai viņi zvanīja mammai, tētim vai sievam, vīrai vai bērniem. Tur bija tikai viena lieta, ko viņi visi gribēja pateikt. Viens teikums, ja? Un tas viens teikums ir tāds, tur, lai arī kas notiek, tu zini, ka es tevi mīlu un mīlu, nu, kā lai saka, bērnus un tā. Un man likās, ka man tas tā aizkustināja, man likās, ka tā ir Ziemassvētku vēsts pati galvenā, ko mums ir jāiznes. Nu tā. Nu ko, paldies. Man ir gan uz astargu arī pavilku. Tas ir svarīgi. Paldies. Tas ir svarīgi. Tas ir tas, ko mēs... Tā ir. Paldies, Rēn, tev par sarunu un lai lieliski tiešām Ziemassvētku un forši jaunais gads. Paldies. Paldies. Paldies jums. Sarunas par svarīgāko uzņēmējiem. Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras podkastā Uzņēmēju balss.